Re, viss ēters ir te! Ēnu ekonomikas apjoms Latvijā aizvadītajā gadā ir pieaudzis par 1,1%, sasniedzot 26,6% no iekšzemes koprodukta. Tā liecina jaunākie ēnu ekonomikas indeksa Baltijas valstīs rezultāti. Naudas izteiksmē kopējie zaudētie nodokļu ieņēmumi no ēnu ekonomikas Latvijā pārsniedz 2,7 miljārdus eiro. Ēnu ekonomika ir augus arī kaimiņu valstīs Igaunijā un Lietuvā, tur tas noticis pat vēl straujāk nekā Latvijā. Kā mazināt ēnu ekonomiku valstī, kas tiek darīts, un tas būs viens no sarunu tematiem, ko šorīt pārnāsim ar valsts ieņēmumu dienesta ģenerāla direktori Ieva Jaunzemi. Labrīt! Labrīt! Vispirms noteikti sarunas sākumā jautājuši par budžetu, kā tas pildās šim gadam, šajā gadā, šā gada pirmajos mēnešos, un kā izskatās par nodokļu grupām, kur pildās pēc plāna, kur varbūt netik ļoti pēc plāna? Jāsaka, tieši nākot ieskatījos budžeta ciparos, un šobrīd ir jau 12, šajā mēnesī 12% virs plāna. Un kopumā tā tie rādītāji ir iepriekš, jāsaka tā, ļoti iepriecina darbspēka nodokļi, jo tur pieaugums ir būtisks, jā, gan iedzīvotā ienākuma nodoklī, kuru saņem pašvaldības tajā skaitā. Nu, būtiski arī ir 20% virs, bet jāskatās mēneša griezumā līdz beigām tiešām ļoti, ļoti labi rādītāji. Un arī sociālās apdrošināšanas iemaksās tur nav tik liels, bet arī nu, tas, ko es muitas nodoklis ļoti labi šogad pildās, jo jā, nestoties uz sankcijām, nestoties, nevarētu teikt, ka būtu apstājusies tirdzniecība. Tirdzniecība notiek ar citām valstīm, bet viņa notiek. Tā kā principā visi nodokļi pildās labi un nevarētu teikt arī kāds spekulē, ka tas tāpēc, ka ir piemaksas valsts pārvaldē, nē, 70% no pieauguma veido tieši privātais biznesis, eksportspējīgi uzņēmumi un labā ziņa ir, ka pievienotās vērtības nodokļu atmaksa arī pieaug, jo ekonomiskā aktivitāte ir un viņa ir liela. Nu, ko pagaidām tās tādas labas ziņas, protams, bet tomēr runājot par ēnu ekonomiku 2,7 miljārda eiro, tā pētnieki ir aprēķinājuši, tā ir neieņemtie nodokļi, tā ir nauda, ko nevar izmantot, piemēram, pabalstu izmaksāšanai, ko nevar dažādiem sociālajiem pasākumiem līdz ar to arī izmantot. Būtiskākie trīs darbi līdz šim, kas ir paveikti, lai tomēr cīnītos un efektīvi to darīt par tēnu ekonomiku. Jā, tātad pirmais un galvenais, ka ieņēmuma dienas ir pilnveidojis un principā radikāli mainījis savu kontrolu sistēmu. Un tātad šobrīd, ja mēs dodamies pie kādu uzņēmumu kontrolē, ir skaidrs, ka viņam tās ēnu ekonomikas problēmas ir. Tas nav tur lieki runāt par kādām spekulācijām šajā sakarā, jo tiešām mēs to esam izdarījuši. Un šobrīd, beidzoties pandēmijas un valsts atbalsta izmaksai, ko mēs veicām līdz šim, ir iespēja tagad doties, un es domāju, ka tas arī dod rezultātu. Nākošais, mēs esam mainījuši pilnībā arī savas kontrolas metodes, jo svarīgākais jau no kontrolēt tikai, lai uzliktu sodus, bet lai mainītu uzņēmumu uzvedību. Šobrīd 50% uzņēmumu, ko mēs esam uzrunājuši, arī maina savu uzvedību. Tas ir būtisks solis, prasa mazāk resursus un dod lielāku ieņēmumu. Un trešais un būtiskākais, ka ir mainīta arī nodokļu likuma attiecībā uz sodiem, attiecībā uz nepareizi vai bet ļaunprātīgi deklarētām PVN sumām. Tas nozīmē, ka šobrīd grāmatvežs jau apzinās, ja viņa deklarēs nepatiesus darījumus, par to ir iestāties krimināla atbildība. Bet vai jūs redzat, ka nu, tā rezultātā, teiksim, nākamgad vai aiznākamgad, nu, tad tie ēnu ekonomikas rādītāji tomēr uzlabosies, kritīsies apjoms? Jāsaka tā, ka mājas ir tās kā skaitļu parādi. Ja? Tad atnāks augstskungs ar saviem cipariem, pēc tam atnāk citi rādītāji, teiksim, kā Šneidera kungs, no jūlijā būs mūsu skaitļi. Ja? Un, mūsu skaitļi katru gadu iet uz leju. Mēs reiķinām reālos to zaudējumus, ko mēs varam aprēķināt, no cik bija jāmaksā un cik ir samaksāts. Ja? Tāpēc es gribētu teikt un cerēt, ka mūsu skaitlis atkal ies uz leju, ja? Bet tas jau nav stāsts par tiem, to, kuram smukāks cipars. Ja? Šajā gadījumā es domāju, ticu un esmu pārliecināts, jo tie papildus nodokļu ieņēmumi no kaut ko rodas. Viņi rodas tomēr no tā, ka nodokļi tiek maksāti vairāk, un to mēs redzam valsts kasē. Nu, kaut kādai dinamikai. Un daļai rodas arī no tā, ka cenas vienkārši ir cēlas. Es runāju par darbspēka nodokļiem. Es nerunāju par PVN, jo tur pieaugums nav tik liels kā pagaidām darbspēka nodokļos. Es vēl tomēr nedaudz par tiem skaitļiem, kas jau ir piedzīvojuši māja parādi, ja tā varētu teikt. Šis ēnu ekonomikas indeks, tātad 26,6% Latvijā, 23,1% Lietuvā,
pārsvarā 19%. Igaunija arī aplokšņa algu, teiksim, tā komponenta ir visbūtiskākā, teiksim, Latvijā, tieši no šī ēnu ekonomikas viedokļa. Kā jūs skaidrot, kāpēc ir tā, ka mūsu kaimiņu valstīs situācija tomēr ir labāka? Es vienmēr varu teikt to, ka ir skaitļi un ir skaitļi. Jā. Kā es saku, es varu mērīt tikai to, ko es varu izmērīt. Jā. Sentiments un makrodati ir viena lieta, mēs rēķinām no reāliem uzņēmumiem. Tāpēc es nevaru teikt, ka labāk vai sliktāk, jā, jo teiksim, tai pašā Lietuvā ir arī citas, ir citas problēmas. Igaunijā ir atkal citas. Es domāju, ka tas, ka viņiem pieaugums ir lielāks Igaunijā, daudz, ir daudz trauksmaināks rādītājs nekā tas, ka tā šī ēnu ekonomika ir, jo ēnu ekonomika kā fenomens pastāv visur, bet es gribētu teikt par tiem zaudējumiem. Tā nauda jau atrodas šeit Latvijā. Un slikti ir tas, ka mūsu uzņēmēji nemāk pareizi pārdalīt, jā, par labu savām izmaksām, darbiniekam un budžetam. Jo tā nauda jau ir šeit pat, tā jau nauda netiek izvesta kaut kur zārzemēm. Viņu šeit pat arī lieto, jā, un arī patērē. Un tāpēc es domāju, ka šajā gadījumā slikti ir tas, ka šo naudas plūsmu nemāks pareizi saplānot uzņēmēji. Ne visi ir tie, kas var un tie, kas maksā nodokļus, bet ir tie, kuri to nemāk. Un te ir. Cik daudz vispār uzņēmumu ir vidredzes laukā, no kuriem tad ir šīs ēnu ekonomikas problēmas? Nu, vidēji mēs reiķinām apmēram 20 tūkstoši, ar kuriem mēs strādājam, kas ir tajā zonā, ko mēs saucam uzraugāmie. Un pārsvarā tur ir aplūkšņa algu risks. Kā ar kapacitāti pašam vidām? Pietiek 20 tūkstoši uzņēmums uzraudzīt, tas ir milzīgi, milzīgi daudz. Un starp citu man jāatgādina arī skatītājiem. Janvārī jūs intervijā mums teicāt, ka maija sākumā varētu būt arī gatavs vid darbinieku rotācijas plāns, ko uz rudens pusi īstenot. Kā tad ir ar darbiniekiem, ar kolektīvu? Jāsaka tā, ievērojot kara apstākļos, kuros mēs strādājam jau kopš februāra, īpaši muitā, kara apstākļos rotācijas veikt nevar. Tas ir nebūs nekādas pārmaiņas. Šobrīd mums ir galvenais stabilizēt kolektīvu tā, lai mēs varam izpildīt funkcijas. Un tāpēc, kā mēs arī izrēmām ar muitas priekšnieku, kara apstākļos tādas lietas darīt nevar, jo tāpēc ir jābūt stabilitātei. Nākošais par algām. Jā, mēs redzam kritisku situāciju virknē no nozaru, tai skaitā arī muitā, jo ieejas alga ir 780 eiro bruto, tad darbinieks, kurš ir beidzis iegūs augstāko izglītību, viņš apskatās, viņš atnāk un viņš nostrādā divas nedēļas un saka, ziniet, tas 24/7 lietu un sniegā man neinteresē par tādu algu, es varu darīt kaut ko citu. Tādēļ mēs esam iesnieguši Finanšu ministrijā arī ziņojumu par to, arī preventīvi, ka situācija pasliktinās, jo nav jau divu darba tirgu. Darbinieks, kurš vēlas nākt strādāt, viņš izvēlās. Viņš paskatās, cik viņam maksās privātā sektorā, piemēram, loģistikas kompānijā, cik viņam maksās muitā. Un izvēle viņš izdara pa labu tur, kur var strādāt attālināti, kur ir labāki darba apstākļi un, protams, lielāka alga. Ko ministri atbildēja šobrīd jūsu ziņojumā? Vēl pagaidām, mēs viņu iesniedzām tikai šajā nedēļā. Vēl nav atbildes, bet es domāju, uz šī brīža ieņēmumiem 10 miljonu, ko mēs prasam nākošā gadā, es domāju, kas ir vēl vairāk iekšējā drošība, ja ne valsts ieņēma dienests. Starp citu, vai darbinieku tādas pārslogotības, iespējams arī trūkuma dēļ, varbūt reāli tāda situācija, kad arī elektroniskās deklarēšanās sistēmas strādā nevis visu caur dienakli, bet, piemēram, tiek samazināta darba laikā no 8 līdz 5. Es gribētu teikt to, ka aiz tās deklarēšanas sistēmas jau tie paši dzīvie cilvēki ir, jo tās atbildes jau robots nevar ģenerēt. Un mūsu nodokļu sistēma un likumi ir tik sarežģīti, cik viņi ir. Un kopā mēs pagājušajā gadā esam snieguši 700 000 dažādu konsultāciju. Tad jo cilvēku konsultācijas mēs gan esam gan video, gan webināru veidā, bet cilvēks vienalga vēlas šo dzīvo konsultāciju. Un tāpēc viņš uzraksta EDS-ā, viņas ir visas jāapstrādā. Un es arī tagad redzu, ka ir valsts pārvaldes iestādes, kas tīri kiberdrošības dēļ slēdz jau lapas 8:00 vakarā. Mēs darbinām visu diennakti. Man tajā pusē ir jābūt IT speciālistam, kas šiem uzbrukumiem seko, bet mēs redzam, ka tīri IT sektorā ir vislielākās problēmas, 27% mainība. Un man tiešām ir pamatotas bažas par to, kā mēs tīri no kiberdrošības viedokļa. Ir bijuši uzbrukumi? Jā, ir bijuši uzbrukumi mūsu mājaslapā. Mēs visi esam noturējuši, esam ziņojuši certam, jā, ir tādi bijuši. Būtu dīvaini, ja tāda nebūtu. Protams, 1. marts ir tas datums, kad daudz iedzīvotāji gaida nodokļu pārmaksas, kas ir izveidojusies, ja tāda ir izveidojusies. Nu, kaut kā šogad tā īpaši vismaz sociālajos tīklos varēja lasīt, ka, piemēram, 1. martā, 2. martā tu ieeji, aizpildi visu, ieraugi vienu summu. Pēc kāda brītiņa vai tas, kas tiek ieskaitīts, tā ir zemāka summa. Kā dēļ varbūt šogad
tik intensīvi šādas situācijas ir radušās, kā jūs skaidrot? Jā, es gribu teikt to, ka mēs vienmēr gribam naudu atmaksāt ātrāk un darīt to kvalitatīvu. Šajā gadā, tieši pirmajā nedēļā, mēs konstatējām, ka ir kļūda vienā grupā, ceturtajā zīmējas komata. Un te bija, kā es arī kolēģiem teicu, mēs laikam nevaram darīt to vienas nedēļas laikā, jo ir jāpārliecinās, kas notiek. Šajā gadījumā tieši tas skāra vienu noteiktu iedzīvotāju grupu, un tā bija tiešām ceturtā zīmējas komata, lai saprotu, cik tas ir komplicēti, ja, šajā visā. Un tur bija, teiksim tā, nevis 7-2, bet 2-7. Ja. Un tā kā šajā gadījumā, bet tas tiešām skāra šo vienu iedzīvotāju grupu, un nākamgad mēs noteikti pārskatīsim šos riskus un visdrīzāk pirmajā nedēļā tik strauji nemaksāsim ārā, jo mēs tiešām gribējām, lai ātrāk sasniegt. Jā, un vēl par čeku loteriju. Cik liels pienesums, kā jūs teikt, pēdējā laikā mēs par to dzirdam? Jā, man jāsaka par čeku loteriju. Loterijām ir tāda interesanta lieta, tāpat kā modei. Kā apģērba izgājis modē. No modas? Visas loterijas ir laiku iziet no modas. Čeku loterija nebija domāta mūžīgs, kā mūžīgs pasākums. Var pateikt, viņa pilnībā ir sevi attaisnojusi šobrīd, bet tā, kad mode mainās, un tur neko nevar darīt. Jāslēdz? Jā. Šobrīd mēs esam iesnieguši tādu priešlikumu, jo skaidrs, ka, ja būs ies uz leju, varētu neattaisnot sevi. Jā, beigās. Jā, mēs esam nākuši ar tādu priešlikumu, jo viņa arī nebija paredzēta kā tāds mūžīgs pasākums. Bet tas naudiskais pienesums? Jā, viņš ir pilnībā nosedzis gan balvu fondu, gan arī palīdzējis mums kā netiešā metode iegūt informāciju. Jā, viņi ir sevi attaisnojis. Cik daudz balvās ir izmaksājis? Jā, es vadēju pateikt, ka tur bija apmēram plusi un mīnusi bija vienādi. Es šajā brīdī nepateikšu tieši cik, un tur miljonos viss vārstījās. Uz to brīdi ir viskārtībā, bet jāsako tomēr ir modē un jāskatās racionāli.